Un šogad maija svētku nedēļa ir īpaša. Ar plašu koku stādīšanas akciju atklāsim valsts simtgades svētku pasākumus un atcerēsimies Latgales latviešu kongresa sanākšanu. Pirms 100 gadiem Latgales latvieši lēma par labu apvienoties ar Vidzemes un Kurzemes latviešiem, un lai godinātu šī Latvijas vēsturē nozīmīgā notikuma piemiņu, lielākajās Latgales pilsētās un kongresa norises, kā arī tā laika biedru dzimtajās vietās gaidām dažādi pasākumi. Šodien ieskandinot svētku nedēļu, Rēzeknes novadā notika Francim Trasunam veltīti fabulas svētki un vairāk stāsta Ausmas Prukte no Latgales reģionālās televīzijas. Tikpat aizrautīgi, mērķtiecīgi un degoši par savu ideju, kāds bija Francis Trasuns 20. Gadsimta sākumā, tādi mēs esam arī tagad. Tā sevi un citus Latgales iedzīvotājus raksturo Franča Trasuna fabulu svētku dalībnieki. Fabulu svētki šeit, Rēzeknes novadā, Franča Trasuna dzimtajās mājās Kolnasāta, ir pirmais notikums, ar ko ieskandināts Latgales kongresa simtgadē veltīto pasākumu ciklus. Kolnasātā šobrīd atrodas muzejs. Katra tā ekspozīcija vēsta par sabiedriskā darbinieka Franča Trasuna ikdienu, laikabiedriem un ģimeni. Francis Trasuns ir viens no idejas par Latgales latviešu apvienošanos ar pārnovadu latviešiem autoriem un visu mūžu aizstāvējis latgaliešu valodu un kultūru. Tā, ka es ir bijis ļoti daudzpusīga persona, jā, kas ir gan rakstījis presē, gan es ir bijis prīstres, es ir bijis politikas un gala rezultātā arī rakstījis fabulas par to, ka es ir bijis sabiedriskās darbinieks, jo vispār tas nav apsprīžams. Latgales kongresa simtgades svētkiem tuvojoties muzejā vairākas ekspozīcijas daļai atjaunotas, izveidota seno saimniecības priekšmetu izstāde, mainīts fotoattēlu klāsts, bet viena no telpām veltīta Franča vecākiem Jāzepam un Ievai Trasuniem. Tieši vecāki ir tie, kas pirmie bērnam šūpulī liek dzīves pamatvērtības. Liela daļa no Franča Trasuna pieredzē gūtajām mācībām apkopotas viņa fabulās. Savu aktualitāti tā saglabājušas līdz pat mūsdienām, tāpēc Latgales kongresa simtgades svinības iesāktas ar fabulu svētkiem. Dažādu profesiju pārstāvji, mūziķi, aktieri, uzņēmēji un citi, gan arī skolēni lasīja fabulas un dalījās arī ar saviem dzīves stāstiem. Es esmu no Leņģu puses, man ļoti patīk sports. Dzēja, ja es ļoti ceru, ka ar kaut ko vīnu un to es dzēvi saistiešu. Es paistam sakūt, esmu savas valsts patriots, ja es esmu Latgales patriots. Man gribējās, lai šo cilvēku dzēvis stosti īdvesmotu klotasūšos. Tāpat kā Franča Trasuna idejas savulaik īdvesmoja jūs lēdzgaidņīgus. Ir bijis tāds cilvēks, kurš ir bijis ļoti vērtīgs Latvijai, Latgalei kā tādai, un tāpēc mēs esam noteikti arī šeit, jo būtībā tikai dēļ viņa, un jo vairāk šādi cilvēki, jo, man liekas, kaut kāds gors, kaut kāda gara spēks, kas ir nerakstīts vai to var tikai sajust. Tik daudz ir ratok nekai ļauts, kas laici kāduši cits citu rei. Fabulu svētkiem izvēlēts Latgales kongresam raksturīgs vienojošs moto – rindas no Franča Trasuna fabulas, ka kūpējbā ir spāks, pret to ir runot grāks. Latvija ir gan Rēzekne, gan Latgale, gan Kurzeme, gan Vidzeme. Un, ja katra apziņā ir šis te, kad, tas, ka mēs visi esam kopā, kad nesauc Latgaļus par čangaļiem, no neizsmēja viņus, bet kad saprot, ka tā ir daļa Latvijas un ļoti nozīmīga. Ar mērķi mudināt savas tautas, gan arī valsts izveides vēsturi personības un notikumus turēt godā katru dienu un saglabāt šīs atmiņas, vēstīt par tām nākamajām paudzēm, kongresa simtgades pasākumi Latgalē turpināsies vēl visas nedēļas garumā. Ausmas Prukte, Vitālijas Duda, Renoks, Latgales reģionālā televīzija.